Sveicināti Delfi TV skatītāji! Jūsu ekrānos raidījums Šķēršļu josla un studijaisma es, Alīna Lastauska. Iepriekšējā Šķēršļu joslas raidījumā mēs runājam par cilvēku ar invaliditāti nodarbinātības iespējām un tika norādīts, ka viss sarežģītākā situācija ir cilvēki ar intelektuālas attīstības traucējumiem, respektīvi tos nodarbina ļoti reti un faktiski neesot arī atbalsta sistēmas šo cilvēku nodarbināšanai. Tāpēc šodien raidījumā runāsim par garīgā rakstura traucējumiem un arī to, vai joprojām sabiedrībā valdā aizspriedumi par psihiskām saslimšanām. Un šodien pie mums studijā ir Gundega Bruņiniete, Tiesībsarga biroja pilsonisko un politisko tiesību nodaļas vadītājs vietniece. Sveicināti! Sveicināti! Un Māris Staube, Latvijas psihiatru asociācijas prezidents. Sveicināti! Sveicināti! Vispirms parunāsim vispārīgi, es domāju, par mūsu mentālo veselību psihiskām saslimšanām. Nu, gatavojoties šiem raidījumam, Taubes kungs, es mēģināju paskatīties, kādas mums ir tendences attiecībā uz saslimšanām. Un tas, ko es atradu nu, pēdējais SPKC, tāds tematiskais ziņojums bija psihiskā veselība Latvijā 2016. Gads, diezgan sen, 6 gadi jau apkārt, un nu, tur bija tad pirmreizē konstatēto saslimšanu skaidrs gāja uz augšu. Kāda situācija ir pašlaik? Jā, ar tiem ziņojumiem tur ir bēdīgi, laikam arī Covid laika un darbinieku trūkumu tas ir apstājies, kas nu, arī droši vien viens no sarunas tematiem, ja mums nav šī informācija pieejama. Tas, ko varētu teikt, ka, protams, pēdējie gadi, protams, gan Covid, gan tagad arī kara situācija ir palielinājusi pieprasījumu pēc psihiskiem pakalpojumiem. Cilvēki nāk vairāk, tas ir labi principā, ja cilvēki meklē palīdzību, tas varbūt zināmā mērā liecina arī par kaut kādu aizspriedumu mazināšanu. Pēdējos gados ir diezgan daudz runāts par to, ja, bet tie varbūt ir pacienti, kas ir vairāk depresija, trauksmu pacienti, kuri varbūt, nu, mēs varam teikt, nav tik ļoti smagi traucējumi. Ja? Droši vien, kad lielākas problēmas, protams, ar aizspiedumiem ir pacientiem ar šizofrēniju, ja, tāpat tās ar intelektuālās attīstības traucējumiem, tur, kur tās slimības ir nopietnākas, kur tas ir, tās izpausmes ir varbūt kaut kādā veidā redzamākas kādreiz, ja to redz apkārtēji, varbūt viņa tādos izteicienos vai viņa attieksmē. Nu, kur to varbūt tiksim pamanīt. Ja, kaut gan problēmas ar aizspriedumiem ir arī depresija pacientiem un ļoti tādi arī negatīvi stāsti. Bet tad kopumā mēs varam teikt, ka Covid gadi, karš Ukrainā, nu, laikam, nu, veicināja gan trauksmi kopumā, gan arī citas sāsināja jā, problēmas. Es domāju, ka tas veicināja, ja, bet vienmēr ar tiem cipariem ir tā, ka, ja mums ir, ja mēs vairāk, teiksim, runājam, mēs, teiksim, vairāk stāstam, un šobrīd pēdējos gados, protams, ir dažādas arī tur kampaņas, aktivitātes bijuši, ne cilvēki pamanījuši, ka vispār šī tēma ir kaut kur fokusā, ja. Līdz ar to cilvēki arī nu, drošāk varbūt vēršās, arī kaut kādu pakalpojumu attīstās. Tā kā, nu, joprojām mēs varam teikt, ka joprojām ir ļoti daudz pacientu ar to pašu depresiju, kas staigā apkārt un kas nu, nenonākt arī mūsu redzeslokā. Varbūt arī šo aizspriedumu dēļ, protams, ja, kur mēs varam runāt par dažādām datu sistēmām, par informācijas izmantošanu. Nu, tas arī tas, kas bieži pirmais jautājums ir par dažādiem uzskaitiem, reģistriem un tādām lietām, kas ar mani notiks. Man kāds uzzinās mans darba devējs, ja, un tad ir nu, tāda gara skaidrošanās, kā tas nu ir un kā tas nav. No tā paša ziņojuma tur bija minēts, ka nu, psihisko veselību nav iespējams sasniegt, ja sabiedrībā valda aizspriedumi pret psihisko saslimšanu, mīti aizspriedumi pret slimajiem personām, bailes no vēršanās pēc palīdzības, nu un arī citi faktori. Tiesībsargs bieži saņem, tiesībsarga birojas nu, tādas sūdzības par šiem gadījumiem, diskriminācijas gadījumiem, kopumā varbūt neiekļaujošo vidi nu, tieši saistībā ar psihiskās veselības jautājumiem. Mhm. Lai atbildētu šo jautājumu, laikam sākšu ar to, ka izejot no tā, kāda man ir bijusi pieredze ar dažādu grupu cilvēktiesību aizsardzību, tad es teikšu, ka vismaz mans personīgais viedoklis, ka tieši personas ar garīgu raksturu traucējumiem ir tā persona grupa, kas saskarās tiešām ar vislielākajiem šiem aizspriedumiem un arī ar dažādiem šiem, tā rezultātā arī dažādiem tiesību pārkāpumiem. Bet no otras puses it kā liksies pretruna, bet tas ir saistīts tieši ar šo. Secinājumi ir tas, ka tomēr sūdzības kā tādas, reālas sūdzības, ir ļoti maz. Pa gadiem arī var paskatīties arī tiesībsarga biroju statistiku, tad tieši par jautājumiem, kas skar personas ar garīgu raksturu traucējumiem, ļoti maz. Un
pašam tiesībsargam ir jādarbojas proaktīvi, ir jāizpēta kaut kādi jautājumi, jāņem pašam, jāskatās, jo no sūdzībām vien varētu likties, ka tad taču viss ir kārtībā. Un sūdzību maz ir tāpēc, ka šī iedzīvotāja daļa ir tāda maz aizsargāta un paši varbūt viņi nevar vērsties. Jā, viens ir tas, ka viņi paši var nezināt vienkārši, var nemācēt aizsargāt savas tiesības. Un daudzos gadījumos, kur mēs esam runājuši arī, piemēram, kādās iestādēs, kur atrodas arī personas ar garīgu raksturu traucējumiem, viņi pat var neapzināties, ka tas, kas notiekās pret viņiem, ir pārkāpums. Tas ir viens. Un otrs, protams, ir gadījumi, kur cilvēki ļoti labi zinātu, kā viņi var aizsargāt savas tiesības, bet tieši dēļ šīs sabiedrībā valdošās stigmatizācijas, tāpēc, ka viņiem... negribās, lai kāds uzzina varbūt vēl vairāk cilvēku jau cik to zina, un tad viņi pēc iespējas mazāk par to kaut kur runā, mazāk par to vēršas, un kā zināms, Latvija ir maza valsts, jā, varbūt kāds kādu pazīstur vai ieraudzīs vai kaut ko uzzinās. No? Tas arī attur no šīs savu tiesību aizsardzības cilvēkus, bet kā jau es minēju, tas vien rādītājs nekad nenorāda uz to, cik daudz to pārkāpumu konkrētajā jomā ir, tas cik daudz sūdzību. Ir. Tā ir. Bet tas secinājums, ko jūs sakat, ka tā ir ļoti maz aizsargāta daļa, un tur bieži notiek pārkāpumi arī tiesībās, tas ir no tām preventīvajām izpētēm, no kā vienkārši tas secinājums, ja sūdzība nav? Jā, jo sanāk tā, ka gadījumos, ka tās sūdzības mums ienāk atkal, jā, tad skaties, kur gribi tās jomas, kurā virzienā, vai mēs skatāmies uz... tiesības taisnīgu tiesu lauciņu vai kaut kādiem sociālajiem pakalpojumiem tā tālāk, tur skaties un visur tur ir problēmas. Ver vaļā kā tādu Pandoras lādi un skaties un nereti pat cilvēks atnāk par kaut kādu vienu mazu jautājumu, tu skaties īstenībā tā lielākā problēma pat ir kaut kur citur. Ja? Tad tas parāda arī to apjomu. Piemēram, es varētu minēt kā piemēru, kur... Mums tagad būs finišs izpētēji attiecībā uz medicīnas raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu, un pa gadiem mums bija tikai varbūt dažas sūdzības par šo tēmu, bet tiesībsargs izpētīja, skatoties vienkārši ejot cauri šiem tiesu nolēmumiem, skatoties šīs lietas noteiktā periodā, un tad atklājas tiešām, ka lielākajā daļā gadījuma ir tur problemātika, ir tur ko risināt, un tas, ka cilvēki par to nenāk, jā, tur dažādi šie iemesli. Jā, par tiesu jautājumiem mēs arī vēl parunāsim, bet par stigmatizāciju aizspriedumiem sabiedrībā jūs minējāt, piemēram, ja mēs runājam par depresiju pēdējos gados, diezgan daudz par to runājam, bija arī veselības ministrijas kampaņa par dažādām saslimšanām, tad jūs teiktu, ka tā stigma mazinās un vai pietiekami? Es domāju, ka atkal nav tāda varbūt precīzi, teiksim, pētījuma par šo stigmu, ja, bet tādā saskarsmē, protams, man liekas, ka tomēr mazinās. Ja, tas, protams, ir milzīgs darbs un ilgstošs problēma, ir sfēras, kur tas varbūt nemazinās, ja, bet vismaz mazinās, man liekas, jaunās paaudzes cilvēku, ja, teiksim, ja tie ir, piemēram, kaut vai tie ir, studenti, kaut vai tie ir cilvēki, kuri daudz drošāk runā par šīm te problēmām, un, teiksim, tādas situācijas, ka tur studentu grupa un kāds, teiksim, pasaka, jā, man tur ir obsesīvu kompulsīvu traucējumu, vai viņš pats par to padalās. Ja tāda situācija, teiksim, varbūt tajā laikā, kad es mācījos, tas nebija iespējams, tas skaitījās, tad tu esi kaut kāds galīgi slims. Ja? Tā kā man liekas, ka šobrīd ir tanī jomā, bet ļoti daudz ir, es domāju, ļoti daudz problēmas ir tieši pret smagiem pacientiem, jā, tiem pašiem šizofrēnijas pacientiem, kur tiešām ir atkal ļoti nelabas situācijas, ka cilvēks atrod darbu, viņš varētu labi strādāt, bet tā pārējo tā uzmanība, pa kaut kādām viņa lieki jautājumi, ja bieži vien, pat it kā varbūt, nezinu, gribot kaut kā iedziļināties, tas novad pie negatīvām sekām. Tā kā es teiktu tā, ka drusku labāk ir, bet tas ir kaut kādā varbūt tās vienā pusē, ja, teiksim, depresijas trauksmes, jā, šobrīd arī, tieksim, tāpat psihoterapeitiskā pieeja, kas ļoti populāra, un jo daudz cilvēki saka, tāpat tās ir zināmas veselības problēmas, jo cilvēki ir diezgan atklāti, brīvi, un ģimenes ārstam prasa nosūtījumu un iet un strādā. Ja, tā kā tāds solīts uz priekšu ir, tā nevar teikt, ja, bet arī smagā galā tur var piekrist. Droši vien, kad ir daudz, kas vēl darāms. Jā, un tieši es jau ievadā pastāstīju par to iepriekšējo raidījumu, bet es gribētu, lai mēs noklausamies arī vienu citātu.
Saimnes analītiskā dienesta pētījumā galvenais secinājums bija tāds, ka šī esošā sistēma paģēra ar to, ka cilvēki ar intelektuālās attīstības traucējumiem ir bezcerīgā eksistencē. Man sakot, ka tā sistēma tev neatbalsta, kā tā, neatbalsta un nevirza nekur tas, ko mēs sākumā runājām. Bet visgrūtākajā situācijā tiešām ir cilvēki ar intelektuālās attīstības traucējumiem. Tad Apeirons Valdes loceklis Ivars Balodis ieskicēja jau minēja to, kas, ko jau mēs dzirdējām, un viņš arī runāja tieši par nodarbinātību. Jūs piekritat, ka šī tad arī nodarbinātības jautājumos šī ir tāda ļoti, mēs varam teikt, diskriminēta grupa? Es domāju, ka noteikti, un to parāda arī kaut kādas iedzīvotāju aptaujas, pat arī, kur savā laikā, kur arī skatoties, piemēram, par diskrimināciju kā sabiedrības attieksmi pret dažādām iedzīvotāju grupām, tad tieši personas ar garīgu raksturu traucējumiem bija tās, kuras arī cilvēki atbildot šajās anketās atzīmē, kā tās, kurām vismazāk tur vēlētos, nezinu, kaimiņos dzīvot, kopā strādāt un tam līdzīgi, ja? Ka neviens citas grupas tik augstu līmeni parasti nesasniedz. Un tas varētu piekrist tam, ka tas nedaudz mainās. Es tā ceru tiešām, ka tas ar laiku mainās, bet ka tas uzsvars tiešām ir tajā, ka mums vēl joprojām no vēl agrākiem laikiem ir tas, ka mēs gribam drīzāk šos gadījumus, kur mēs varbūt līdz galam neizprotam savus cilvēkus vai nesaprotam, tad mums tā tendence izslēgt viņus. Labāk kaut kur tālāk, kaut kur kādas tiesības varbūt viņiem noņemt, kaut kur nepieņemt darbā, kaut kur, lai viņi kaut kur ir, bet ne tur, kur mēs, jā. Un tad šāda attieksme, ka ir kaut kāds mēs un viņi, ka tas arī rada to, jo kopumā jau mēs esam viena sabiedrība un ir jāveic atbalstošas funkcijas, kā var palīdzēt, lai mēs visi būtu kopā. Ja. Resursu centrs cilvēkiem ar garīgiem traucējumiem Zelde, viņi arī veic dažādas izpētes, sako līdzi situācijām, un viņi arī runāja par to, kādi ir šķēršļi šo cilvēku nodarbinātībai. Mēs varam parādīt citādi to arī uz ekrāna. Lielākā mērā tas tiešām saistīts ar aizspriedumiem un stereotipiem. Viņi minēja arī vairākus gadījumus, respektīvi bija gadījums, kad sieviete ar viegliem intelektuālās attīstības traucējumiem, kurai jau bija noteikts darba uzsakšanas datums, tika atteikts, norādot, ka kolēģi nevēlās strādāt kopā ar šādu cilvēku. Bija vēl viens gadījums, ko viņi piemin, proti, ka kolēģi regulāri izsmēja personu, norādot gan uz viņa psihisko saslimšanu, tur bija arī reliģiskā piederība, lai arī persona vērsās pie darba devēja, lūdzot situāciju izvērtēt un novērs darba devējs nereaģēja. Un vēl kāds gadījums, kad cilvēks tika atlaists no darba trešajā dienā pēc darba attiecību uzsākšanas, jo darba devēja neapmierināja ātrums, kādā persona strādā. Tad mēs varam teikt, ka tie ir atsevišķi gadījumi vai tā ir drīzāk tāda tiešām objektīva aina un tāda izplatītāka gadījuma ir šādi? Man grūti teikt, vai tas ir tiešām ļoti izplatīti, bet katrā ziņā viens ir tas, ka neredz šādos gadījumos arī tie paši darba devēji varbūt neidentificē to, ka viņi šādā veidā iespējams diskriminē personu, ka tas ir jau ļoti nopietnas pārkāpums. Tas nav vienkārši, man ir tāda attieksme un samierināties ar to, bet tas ir nopietnas pārkāpums arī varētu būt tā kā. Par šiem gadījumiem cilvēki, piemēram, tas gadījums, kad cilvēki negribēja strādāt kopā ar šādu cilvēku. Ko šādos gadījumos vispār var darīt un kāpēc tā cilvēkiem rodas tāda attieksme un kā ar to cīnīties? Tas tāds ļoti plašs jautājums. Ir došiņi gan divas puses. Viena puse ir kaut kādas, teiksim, tādas sistēmas veidošana. Tas var būt, ko arī Balošs saka, ir kaut kāda atstrādāta sistēma. Mēs tādā sistēma veidošanai kaut kādu laiku atpakaļ pirms visām ekonomiskām krīzēm jau bijām drusku tuvu. Mēs mēģinājām ar dažādus projektus un dažādas, gan teiksim, šī atbalstītā darba, gan subsidētā darba iespējas, ka zināmā mērā iesaist šo darba devēju, motivē viņu uz kaut kādu laiku. Tad tas darba devējs, teiksim, viņš ir, kā saka, vienā laivā ar šo te cilvēku. Un tas varbūt tās palīdz radīt šo te atmosfēru. Ja? Ļoti pozitīvi, man liekas, ir šīs te, šo te
nu, sociālo uzņēmumu tendence, kas man liekas, kas ir arī kas ir laba lieta, kur varētu tieksim, strādāt, kur šis te primārs uzņēmums ir pašs cilvēku uzņēmums. Ja? Bija daudz runa par kvotu sistēmu, ja, bet kvotu sistēma Latvijā noraidīja, tāpēc, ka esot ļoti daudz šie mazie uzņēmumi, un nevar tieksim, pateikt, ka jo to no 5 darbiniekiem to vienam jābūt ar invaliditāti. Ja, bet katrā ziņā tas ir no vienas puses tāda sistēma, lai tas darba devējs būtu motivēts, lai viņš būtu ieinteresēts, un tad viņš varbūt ir šī te cilvēka pusē, un tad viņš varbūt to situāciju risina. Nu, otra lieta ir globālais, protams, ir tāda sabiedrības nu, cilvēku attieksme, tas ir psihiatrija vēsturiski iet kopā, protams, ar cilvēktiesībām, ar humānismu, tā viņa ir veidojusies no seniem laikiem, kad no važām atbrīvoja cilvēks. Ja? Līdz ar to, kā nu, mēs kā sabiedrība veidosimies, ja? Un ja mēs būsim paši arī labklājīgāki un intelekt gudrāki, vienmēr likās, kad Latvijas iedzīvotāji ir laba izglītība, nu, cerams, ka tā ir, bet varbūt nav. Izglītības dati ir rāda, bet ticām visādiem pesteļiem Covid laikā. Ja, tā kā te ir tāds duāls lietas, bet man liekas, ka tas ir tāds tie cilvēci, ka ļoti pareizi jūs teicāt par to, ka ja tie cilvēki mums ir blakus, ja teiksim, mēs ar viņiem saskaramies, ja, tad tie aizspiedumi paliek vien mazāk. Ja viņš ir kaimiņos dzīve, vai teiksim, izdevies pastrādāt kopā, vai kaut kur paziņu lokā, ja, tad paliek mazāk. Te pirmā brīdī, protams, ir tas, jā, mēs skaisti runājam, bet ja man kaimiņos dzīvo, tad ko man darīt un kā nogādāt slimnīcā un kāpēc slimnīcas visus nesavāc. Ja? Nu, tur ar vienkāršām kampaņām tā gluži nepietiks, bet nu, mainoties paaudzēm, nu, teiksim, es vienmēr saku to piemēru, piemēram, Nīderlandē mazu 4. 5. Klases bērni dodās uz psihiatriskām slimnīcām, ja, vai teiksim, viņi dodās uz šiem pacientu biedrībām, tiekās ar cilvēkiem, kas ir paši pārdzīvojuši, teiksim, psihozi, viņi stāsta, kā tas ir bijis, ja, tātad jau cilvēkiem rāda, ka tie nav kaut kādi cilvēki ar 3 rokām vai 4 kājām, ja, un tas ir jau izglītības faktiski programmā, jo tādā veidā. Un tad izaug tā paaudze, kur ir iecietīga, tāpat kā pret jebkuru citu diskriminācijas formu, tad tas strādā, ja? Tad jūs faktiski jau pieminējāt jauniešus, kas nu tā atvērtāk runā par psihiskās veselības jā. Jautājumiem, tad nu vienīgais, ko mēs pašlaik varam darīt, nu tā kā cerēt uz to paudzi, bet nu vai no sistēmas viedokļa, kas būtu vēl, lai uzlabotu šo cilvēku dzīvi. Nu, es jau teicu, tie modeļi, protams, nu, tas būtu, ja mēs runājam par nodarbinātību un tiem aizspiedumiem, nu, tad tas būtu šī te sistēma, kā cilvēks tur vispār iekļūst. Nu, mums pašiem, nu, droši vien arī, nu, tas attiecās uz visiem. Varbūt attiecās arī pat uz, teiksim, uz psihiatriju, uz kolēģiem, vecāka, nu, bet mēs nevaram izmainīt cilvēkus visus vienā brīdī, bet, nu, teiksim, jaunie kolēģi, kas pēdējos gadus ir nākuši, nu, nav nekādu šaubu par viņu teiksim, cilvēcīgu attieksmi vai viņu dotajiem aizspriedumiem, jā. Tā ka, nu, tas lēnām jāmaina. Protams, ka mēs nevaram stāvēt uz vietas, ja? Bet tik vienkārši tas nebūs. Nu, ja tieksim, mēs esam cilvēks, kas ir ar kaut kādiem aizspriedumiem pret vakcīnām, pret, nezinu, citām rasēm un vispār pret sievietēm vai vēl pret kaut ko, tad droši vien, kad es tāpat izturēšos arī pret to kolēģi, kas man liksies lēnāk strādā vai varbūt mazāk runā vai mazāk skatās acīs. Ja? Nu, un tad ar tiem aizspriedumiem varam cīnīties tikai ar izglītošanu. Nu, es domāju arī, kāda ir kaut kā, ko dara valsts vai pašvaldība, lai sniegtu atbalstu arī šīm personām. Tas ļoti daudz ko dod. Es domāju arī laikā, kad bija arī jūs pieminētā jau nevalstiskā organizācija Zelda, viņi šo pilotu projektu realizēja par atbalstu personām, un pašlaik arī notiek atsevišķās pašvaldībās, kur tiek sniegts šis atbalsta personas pakalpojums. Tie rezultāti ir ļoti labi, un tas, ka arī šī atbalsta persona var palīdzēt arī kaut vai iekārtoties darbā arī, kas var būt zināmā mērā tāds mazliet vidutājs starp to cilvēku un to darba devēju. Un dažādā veidā veicināt šo personas iekļaušanos. Un es ļoti ceru, ka valdība arī pildīs savus solījumus un iespējams, ka jau šajā gadā ka tiks ieviests arī visā Latvijā šis pakalpojums, jo mēs to gaidām jau daudzus gadus. Ja? Tā kā, jo tas būs tas pretējais jau veids, nevis mēs tagad domāsim, kā viņus izslēgt no sabiedrības, tur ierobežojot rīcības spēju kaut kur nostumjot maliņā, bet tiešām sniedzot šo jēgpilno atbalstu, nevis tikai atstāt arī, nu,
mums taču ir 91. pants, diskriminēt nedrīkst, nu tad ejiet jebkuru, jā, dariet, jums taču ir visas tiesības, bet ja viņš nevar pats, jā. Tā kapacitātes jautājums, šīs ir tās, mēs tā tiešām mēs varam demagoģiski pateikt, ka jā, lūk, sūdzību nav, visi kārtībā, jā, bet nu, šie, protams, ir cilvēki, kur mums nu, tiešām ir proaktīvi, mums ir nu, jāpalīdz viņiem un nu, tāpēc, ka tur tiešām nebūs. Tās ir tās pašas, tās ir grupas, kurām ir jāpalīdz. Un tas, ko es arī teicu par tiem pakalpojumiem, ka kolēģi saka, tad, ja tie pakalpojumi būs un teiksim, tie cilvēki būs, tas tāpat tās, kā mēs aizbraucam Nīderlandē uz ielas, mēs redzam daudz vairāk cilvēkus, kas kam varētu būt dažādi veselības problēmi, gan fiziski, gan mentālu. Latvijā mazāk, ja, tad, ja tie cilvēki būs, un, teiksim, ja viņš ir uz ielas, viņš iet uz kādu dienas centru, viņš iet uz darbu vai nāk atpakaļ, ja, tad, protams, tas viss veicina arī to, ka mēs nu, neesam vairs tik nu, neizturamies, tik neiecietīgi. Mēs redzam, mēs pierodam, ja, un tā tam būtu jābūt. Tā kā jā, gan izglītība, gan arī, teiksim, atcīmredzot pakalpojumu, nu, un trešais tāda, nu, zinām, sistēma. Jo, ja cilvēks, pieņemsim, var strādāt, nu, tas ir mēķis, kurai ārstēšanai rehabilitācijai viņš aiziet, teiksim, pilnu apmēru darbā. Nu, tad nekas nevar būt labāks. Kad viņš nostrādā gadu vai tas jau ir jau ļoti labi. Ja? Tas ir tas zelta mērķis, ja? Kas vienmēr izdodas. Jūs pieminējat to pilotu projektu ar atbalstu. Jā, nu, tieši tajā pētījumā un ziņojumā bija teiks, ka būtiski nodrošināt atbalstu visus darba attiecības posmos, gan meklējot darbu, gan piesakoties, gan darba pārunās, gan arī nu, pēc tam arī darba attiecību laikā. Tad jūs sakat, ka varam nu, principā cerēt, ka šogad tas varētu tikt īstenots, ja tiks pildīts solījumi. Nu, tāds sākotnēji bija šis ziņojums arī, kas tika tā kā akceptēts, kur runāja par to, ka varētu 23. Gadu, ja nemaldos, jūnija laikam ieviest Latvijā, bet nu tā kā nav zināms. Mēs mūdināt politiķus tiešām šo jautājumu risināt un skatīties, kas notiks ar budžetu, bet nu, ja mēs runājam par nodarbinātību, vēl kaut kāda veida jūs saskatat nu, no savas puses varbūt ieteikumus, nu, politiķiem jaunajai valdībai, ko vēl varētu šajā jomā darīt, lai situāciju nu, uzlabotu? Nu, konkrēti tieši es domāju, ka arī līdz šim tas, kas ir darīts, ko mēs jau sākotnēji jau runājām par šo stereotipu mazināšanu, es domāju, ka tas ir labi šie projekti, šīs kampaņas, bet ka viennozīmīgi, ka to nevar tā kā ievilkt ķeksīti un jā, to mēs izdarījām tajā gadā. Kampaņa notika jā, un viss. Jā, ka tas, es domāju, ka tas arī ir kādos plānos, ka tas ir nepārtraukts darbs, ka tas, jo šo grupu tiesības ļoti atpaliek vienkārši, un tas nepietiks ar vienu kaut kādu, kur dzirdēs varbūt, nezinu, cik kāds procents ja, cilvēku, bet ka tas ir jādomā un jādomā arī šie inovatīvie jaunie veidi, kā to, vai to informāciju likt jau iekšā tiešām jau izglītības sistēmā, jau no tiešām, kā vispārīgi cilvēktiesības kā tādas jau, ka tas jau iet skolā, tas jau varbūt iet jau kaut kādā mērā jau bērndārzā jau par kaut ko izglīto šādā veidā, ka vienkārši cilvēki ar to uzaug jau, ka tas jau nu, vairs nav nekas tāds, kaut ko tagad raķešu zinātni, ja, kaut kāda. Tā ir normāla ikdienas sastāvdaļa un ka par to ir arī jāstāst. Izglītošana, atbalsta pasākumi, atbalsta laikam uzņēmējiem, kas nodarbina jūs no savas puses, redzat vēl kaut kas? Jā, es domāju, var atgriezties kādā brīdī, protams, ka ir grūti laika, un tas tiešām, tas 7. 8. Gads sākās viss krīzes, un mēs jau nu, neatguvāmies īsti līdz galam no tā visa, kad, protams sāka, ka tiešām cilvēks vajadzēja darbiniekus, un tiešām cilvēki arī atrada darbu. Šobrīd arī varbūt situācija ir tāda, bet nu arī mēs redzamies darbu tirgū, teiksim, tiek pieprasīti augsti kvalificēti darbinieki. Nu, varbūt šeit mēs vairāk runājam par kādreiz pagadiem vienkāršiem darbiem. Ir ļoti labs stāsts. Es negribu arī teikt, ka visi ir pilnīgi melni, ir ļoti daudz pacientu, kas nu, ir atraduši savu vietu dzīvē un strādā, un arī sociāli atbildīgi uzņēmumi, ja, kas cilvēks piesaist, un nu, viss ir daudz maz kārtībā, ja, bet lielākoties ir grūtības. Un reizēm tās grūtības tiešām ir kaut kāda darba intensitāte, piemēram, vai teiksim prognozējumība tam darba apjomam, vai teiksim laiks, piemēram, ja.
Varbūt, ka tās ir ielastīgāks darba laiks, ja? Varbūt darba laiks no mājām. Ir, teiksim, daudz datorspeciālistu, kuriem arī varbūt ir sava veida problēmas, ja? Bet, teiksim, viņam jau pieņemsim priekšnieks, viņam ir grūti no rīta, priekšnieks ļauj nāk viņam, teiksim, 11, 12 uz darbu, un viņš varbūt tās tur pastrādā vēlāk vakarā. Ja? Tad ir dažādas, un to šodiena pieļauj, ja mums, nu, mēs esam nolikt tādā situācijā, ka pieļauj, un ja tas darbinieks, teiksim, ir vajadzīgs, tad nu, tā elastīgi var atrast arī tāpat lielveikalu meklē, gan šos te preču izkārtotājus, gan lielajās noliktavās, gan taču arī pie kases, ja, nu, tur, bet jāsaprot vienmēr ir tā situācija, jā, tas ātrums drusciņ, lai tas uztraukums nebūtu pa lieli, ja. Tā kā, nu, te var atgriezties pie kaut kādiem variantiem, lai motivētu uz darba devējus, ja, tomēr šai grupai vairāk pievērsties, ja, jo bēlstīties, ka nav darbinieku, nu, bet šeit varbūt cilvēki ir ļoti laimīgi un ļoti motivēti strādāt. Motivēt arī uzņēmējus pieņemt darbā, cilvēkus arī ar invaliditāti un dažādiem traucējumiem, bet vēl ir jautājums, nu, viens ir darbs, otrs ir dažāda pakalpojuma sniegšana. Mēs atceramies, bija mums kolēģiem stāsts par gadījumu bankā, nu, kad bija tēvs atnācis ar dēlu, atjaunot kodu kalkulātoru atbloķētu, kur bija ievadīta nepareiza paroli, tad viņa dēlam ir garīga raukstura traucējuma, un tur sanāca konflikts. Banka teica, nu, ka tomēr vajag norādīt, tad ja jaunietim vajag palīdzību, vai viņš pats, vai aizbildniecības, tad tiesības. Nu, kā jums šķiet, tad pakalpojuma jomā arī ir bieži tādi diskriminācijas gadījumi, nu, spriežot pēc sūdzībām? Kā jau minēju, pēc sūdzībām vien mēs laikam to problēmas apjomu, par to problēmas apjomu nevaram spriest, un nevarētu teikt, ka ir ļoti daudz, bet ik pa laikam nāk šādas sūdzības arī par preču pakalpojumu pieejamību. Un arī tieši attiecībā uz banku sfēru, tad arī tiesības sargs pat nesen kā veica arī izpēti tieši, kā bankās ir ar šo pieejamību piekļūstamību tieši personām ar invaliditāti, ne tikai personām, jā, ar garīgu raksturu traucējumiem, bet dažādu veidu invaliditāti, un jā, un tie secinājumi bija, nu, ka, nu, ir jāmainās, jā, ir šie labie piemēri, kur viss notiek ļoti labi, un ir atkal arī dažādi šie sliktie arī piemēri, kur nepieciešam uzlabojumi. Jā. Bet nerunājot par to konkrētu gadījumu, kas bija aprakstīts rakstā, nu, kā vispār, varbūt jūs varat ieteikt, vai kā labāk, nu, tad rīkoties gan bankām, gan citiem pakalpojumu sniedzējiem, nu, kad viņi varbūt nav droši, vai tas cilvēks tiešām, nu, ar invaliditāti, vai tiešām tā ir viņa vēlme un vajadzība to izdarīt, vai tie aizbildņi tomēr mēģina, nu, paši rīkoties, nu, teiksim, tā cilvēku vārtā. Mhm. Nu, tur, protams, ir jāskatās, kāds tas ir konkrētais gadījums, tas ir ļoti individuāli, bet viennozīmīgi, kas arī tika secināts, veicot šo banku pieejamības, piekļūstamības izpēti, ir tas, ka neapšaubām darbinieki ir jāizglīto arī par to, kādi var būt šie invaliditātes veidi un kā komunicēt šādos gadījumos. Un ļoti būtiski, manuprāt, ir atcerēties, nu, to, nezinu, tas varbūt izklausīsies pat tā, nu, to cilvēciskumu, ka katrs gadījums, jebkurā gadījumā, nu, ir tāds, zināmā veidā, individuāls, un ir jāspēj ieraudzīt to cilvēku tajā klientā. Viens ir, protams, ka banku sfērā ir savi strikti arī noteikumi, kas ir jāievēro, bet vienmēr ir arī šis cilvēciskais moments, un to nedrīkst aizmirst arī sniedzot pakalpojumu. Jūs arī teiktu, ka arī, nu, ja mēs runājam par to stigmatizāciju un attieksmi, skaidrs, viens ir darbs un sadzīve, nu, arī ļoti bieži šos cilvēkus saskarās ar šādu. Es domāju, ka jā, nu, teiksim, ir ļoti daudz ar šīm veselības problēmām, ja, tieksim, pat cilvēkam jau tā ir problēmas iet, pieņemsim, lielveikalā, kur ir ļoti daudz cilvēku, ja viņš jau tā izjūt šo satraukumu. Protams, ka tajā brīdī, ja ir kaut kādas šādas situācijas, kaut kāda nelabēlīga attieks, un tas var radīt lielas problēmas. Nu, man tas, nu, tas, ko es šobrīd domāju, man liekas, ka mums dzīve paliek diezgan sarežģīta, jāsaka tā. Ja? Es domāju, ja mēs varētu runāt ne tikai par šo kategoriju, bet mēs varētu runāt arī par senioriem, par cilvēkiem vienkārši, teiksim, pieklājīgā vecumā, ja mainās dažādas sistēmas ar kodu kalkulātoru, tad ir Smart ID, kas mums bija ar Smart ID, bija vesels notikumi, ja. Tad es domāju, ka tā ir kopumā jau liela problēma, un ja mēs runājam par psihiatrijas sfēru, tad, protams, tas,
kā varētu šo risināt, protams, ir tiešām cilvēki, šīs te atbalsta personas, ir cilvēki, kas ir kopā ar šo. Mums jau šobrīd ir teiksim, pavadoņi, piemēram, kas parasti ģimenes locekļi. Ja? Tad man liekas, ka šeit, un to var darīt ļoti zolīdi un diskrēti, tas nenozīmē tā, ka kāds to cilvēku vietā kaut ko dara. Ja? Tā pašā pieņemsim Vācijā, varbūt tas cilvēks dzīvo atsevišķi un teiksim, nu, vienkārši viņu aizved līdz bankai, bet viņš bankā iet pats un teiksim, darbojās. Ja? Tad ir šī te, viņa varbūt ļoti diskrēta tāds atbalsts, tad, kad tas atbalsts ir vajadzīgs un netraucē tad, kad tas nav vajadzīgs. Ja? Bet šādā sarežģītā situācijā, protams, teiksim, cilvēkam ir, un tai būtu jābūt šī paša pacienta uzticības personai, ja? Tas varbūt reizēm radinieks, reizēm arī nē, arī dažādas radinieka attieksmes ir, bet tas, protams, tā, to droši vien, ka to situāciju padarīt kaut kādu elastīgāk, arī šis cilvēks varbūt labāk nu, zina, viņš varbūt ir, nu, tā ir liela, mēs nekad uz to nevirzīsimies, ja tas neies, un, protams, ka šeit ir daudz problēmas ar cilvēku resursiem, ar cilvēkiem, kas varētu to darīt, ja tā ir tā lielākā problēma, ja tas ir problemātiski, bet savādāk, nu, mēs neatrisināsim to vienkārši tā, nu, pasakot, jums ir tiesības, un ejiet un dariet, un tagad visas ID kar mainīšanas, un, nu, tie ir veseli notikumi, ja, tur man pat grūti iedomāties, mums ir, nu, nosacīt veseliem ir grūti iedomāties to cilvēku, kā viņam kāds sagādā veselu notikumu, teiksim, kaut kāds iešana uz banku, viņš trīs dienas iepriekš gatavojās un pēc tam trīs dienas pārdzīvoja. Ja? Tā kā te droši vien, ka uzticams cilvēks, tas ir viens no veidiem, kādā veidā nu, mēs varētu vairāk palielināt viņu šo neatkarību pretēji tam, ka viņš atrodas varbūt iestādē, kur izdara viņu vietā. Jūs pieminējat palielināt neatkarību, bet otra puse, nu, par ko arī bija viens pētījums tajai pašai Zeldē, par rīcības spējas ierobežošanu, un tur ir arī diezgan nu, tādas problemātiskas lietas, tiesu prakse tika atklātas, nu, respektīvi, tiek noteikts ļoti plašs ierobežojuma apjoms bez sīkāka iztirzājuma, un arī nu, tiek ierobežoti nereti tās tiesības, nu, kas saskaņā ar starptautisko cilvēku tiesību dokumentiem ierobežot nedrīkst. Vai tiesības sarga redzes lokā arī šie jautājumi nonāk? Jā, noteikti arī mēs esam skatījuši šos jautājumus. Un te ir tas, ka jau daudz gadus atpakaļ mums tika veikt šis rīcības spējas ierobežošanas reforma. Ja kādreiz bija tā, ka pilnībā ierobežoja rīcības spēju, tad tagad var tikai daļēji ierobežot. Bet mēs izmainījām likumus, bet kaut kāda tā piemērošanas prakse vai tā domāšana nemainījās līdz ar jaunajiem likumiem. Nu, es nesaku visiem, bet kaut kādā mērā. Un līdz ar to mums saglabājās tas paradums, ka arī tas vienkāršākais veids, ja mums pēc likuma tagad ir, ka rīcības spējas ierobežošana pats pēdējais, galējais līdzeklis, ko izmantot, tad nereti atkal mums tas ir tā kā, nu, tas pirmais un vieglākais varbūt citos gadījumos nemaz neapskata kaut kādas alternatīvas, vai tiešām tas ir nepieciešams. Un varbūt, ka tas tiek izvēlēts kā tāda metode, un kas nereti ir saprotams, jo, piemēram, kā jau minējām, tad tā atbalsta personas pakalpojums mums visā Latvijā nav pieejams personām, kur daudzos gadījumos iespējams, ka personai tas labākais un pareizākais būtu šī atbalsta persona, un rīcības spēja tad nav jāierobežo, un šī atbalsta persona var sniegt visu šo atbalstu nepieciešamo. Un līdz ar to veidojas tā situācija, ka mums šie rīcības spējas ierobežošanas lietas pieauga ar katru gadu pat, un nevis iet mazumā, kā principā tam vajadzētu būt. Nu, jūs teicāt, reforma notika, domāšana nemainījās. Nu, šeit negribētos runāt par to, ka mums jāturpina izglītot un arī nu, šos darbiniekus, kur pieņem tos lēmumus, bet nu, kas ārpus nu, šādas izglītošanas un labas prakses, cilvēcības redzēt cilvēku, ko vēl var darīt? Ne, tas ir, lai ir šie alternatīvas kādas. Respektīvi atbalsta cilvēku. Jā, lai ir šīs alternatīvas, no kā izvēlēties, kādā veidā personai palīdzēt, jo tā jau nav arī, ka to rīcības spēja ierobežo, nu, kaut ko sliktu vēlot cilvēkam. Parasti jau tas ir, lai palīdzētu, jo vienkārši nezin, kā savādāk palīdzēt cilvēkam. Un jo vairāk šīs alternatīvas būs, un viņas būs pieejamākas un saprotamākas, es domāju, ka tas arī izmainīs to sistēmu.
raugoties uz arī nu, atkal politiķu solījumiem un vispārēji, jums ir cerība, ka tuvākajā laikā tad būs vairāk to alternatīvu? Būs tam finansējums, būs iespējas? Un... Nu, es esmu optimiste un es pagaidām vēl ceru, ka 23. Gadā mēs Latvijā ieviesīsim šo pakalpojumu. Nu, laiks rādīs, protams. Noslēgumā es gribētu arī parunāt psihiskās veselības aprūpas organizēšanas uzlabošanas plāns nākamajiem 2 gadiem ir atbalstīts. Nu, kā jums šķiet, tas uzlabos arī ārstēšanas pieejamību? Es domāju, ka tas risinās gan diezgan daudz lietas, jo tur parādās šie, ja mēs vispār tā runājam tā globāli, tad mums, teiksim, šie te, pieņemsim, pusauža resursu centri vispār ir pirmais pakalpojums, kas ir vispār tas sabiedrībā balstītais. Mēs par to runājam 20 gadus. Bet tas ir pirmais reālais, kas ir tiešām cilvēks savā kopienā, tieši viņam viņš saņem šo palīdzību. Ja? Līdzīgu ceļu arī droši vien ir jāiet un iesarīši arī plānā, ir gan šīs te agrīnās intervences komandas, ja? kad pacients nonākot slimnīcā, pēc iespējas viņam tiek plašāk šis pakalpojums klāsts, arī tāpat nodarbinātības speciālisti iesaist, ja? kas tiešām var reāli to cilvēku atgriezt sabiedrību, atturēt no ilgstošu uzturēšanās slimnīcā. Ja, tā kā es domāju, ka tur ir punkti, nu, tiešām, lai, ja izdotos, ja šim plānam būtu finansējums, tad ir iespējas. Tie varbūt, nu, tie nav globāli soļi, nenozīmē, ka tik sagraudas visas slimnīcas un viss momentāli būs laimīgi, ja, bet sots pareizā virzienā. Ja, tā kā, tas ir jauki. Mēs runājam veselībā kopumā par to, cik ļoti trūkst mums speciālistu. Nu, jūsu pārstāvētajā nozarē arī varam runāt. Nu, mēs zinām, piemēram, ka trūkst bērnu psihiatru par to runā diezgan ilgi, bet nu, vai kopumā tas speciālistu trūkums arī ir ļoti tāds augots? Nu, problēma ir ieraudzīta, teiksim tā, bērnu psihiatrija, protams, tur gan veidos klīni, gan šie labie darba apstākļi, gan brīnišķīgi rezidentu skaits ir pietiekams, brīnišķīgi jauni dakteri strādā tiešām, nu, pasaules līmenī, no ja viņi neaizbēgs projām uz citām valstīm un klusībā nemācīsies norvēģu valodu, ja, tad būs labi, tad būs nodrošināti šie speciālisti. Ja. Arī pieaugušo psihiatrijā mums ienāk brīnišķīgi labi dakteri. Mums ienāca speciālisti ļoti labi, gan mākslas terapeiti, mūzikas, drāmas, fizioterapeiti, dēļ kustību terapeiti, psihoterapeiti. Ja. Tad jau tas ir jau drusku jau cits līmenis, jau kas jau šobrīd notiek. Ja. Tā kā, nu, protams, ka mūžīgi būs problēmas, ka trūkst reģionos, trūkst dakteri. Ja. Tas, nu, tas ir nešaubīgi. Ir atsevišķas vietas, kur mēs cīnāmies, vai tur Madonā nevaram atrast psihiatru. Nu, tur viens ir milzīgs arī novecošanas. Ja te jau mēs varam runāt daudz, bet nu, es teiktu tā, kad cilvēks strādā un tā perspektīva ir laba. Kaut kādus gadus atpakaļ tā problēma ir ieraudzīta un tāpēc tie plāni veidojās viens un otrs. Tā kā nav tik traki. Plāns paredz vienu punktu arī pakalpojumu pieejamību uzlabojumu reģionos. Nu, tā ir pašlaik, nu, jūs teiktu, tāda galvena problēma, uz ko vajadzētu koncentrēties? Nu, tā ir viena, no, ja mēs, teiksim, Rīgā runājam, labi, mēs varam teikt, ka Rīga ir pus Latvijas, ja, tad Rīgā mums tomēr ir gan šie te ambulatorie centri, kas, nu, ir pietiekami cilvēkiem patīk, un viņi tur grib nākt un gaida rindā un vēlās apmeklēt, ja, bet tikpat labi tādiem centriem vajadzēja būt arī citās pilsētās, ja, kas sākotnē bija domāts. Ja, nu šobrīd mēs runājam par to, ka mums varbūt Madonā tikai tā paša daktera nav. Nerunājot par to, ka tur varbūt varētu veidoties. Tur ir pietiekami daudz pacientu, varētu veidoties ļoti labi šāda, teiksim, šāds centrs ja, ar citiem pakalpojumiem, kas varētu atturēt, lai tiem cilvēkiem nebūtu jābrauc uz Daugavpils slimnīcu, piemēram. Ja. Bet kopumā jūs teiktu, nu, ka tendence ir uz labo pusi, mēs turamies, nu, kā no kopējās tendences, visas atalgojumi, cilvēka aizbraukšanas, nu, tās ir kopējās veselības aprūpas darbspēka problēmas, jā, bet tā, mēs neesam tanī sliktākā situācijā. Neesam tanī sliktākā situācija, uz šīs pozitīvās nots mūsu laiks arī ir beidzies, cerēsim, ka šī plānam arī atradīsies, nu, pienācīgs finansējums, arī tas, ko jūs minējāt par tiem pakalpojumiem, arī tu man noteikti sekosim līdzi, vai politiķi atvēlēs tam finansējumu. Nākamais šķēršļu joslas raidījums ēterā pēc 2 nedēļām, 23. janvārī. Paldies jums, ka skatījāties un tikšanos jau drīz. Bye.